Skatītāji, Armand, Ilver, kas vieno Ronaldo un biroja darbinieku? Es nezinu. Ir tāds muskulīts, kas viņiem visiem principā ir. Tu gribi pastāstīt mazo muskulīti? Es gribu pastāstīt. Tu man esi tik daudz stāstīt, jūs aizskat par to mazo muskulīti. Tu zini, kas ir mazais muskulīts? Vismaz vairākas, es zinu. Nē, šīs. Ļaujiet, Iliopsos. Iliopsos. Tas tāds kaut kāds grieķu dievs? Jā. Tas ir, redziet, Ronaldo, viņš ļoti aktīvi izmanto šo muskulu, tāpat kā jebkurš futbolists, jebkurš, kurš spēr bumbu, hokejisti arī, tātad cirkšņu, tagad viņš ir cirkšņu reģionā, jā. Tu parādi, kur tas ir. Es tevi redzu viņu tik lūk, kur viņš ir. Jā. Lūk, kur viņš ir. Viņš sākās pie mugurkaulu skriemeļiem. Burne, jā, kaut kur tā kā. Augšā pie mugurkaulu skriemeļiem, tur, kur cilvēkiem protrūzija, tur, kur viņi operē. Jā. Un aiziet līdz gūžai. Jā. Mazā trohanteram, jā. Viņš ir ļoti būtiski, zināk, kāpēc kunga, tāpēc, kad menstruālā cikla sāpes, jā. Kas... Caur turieni? Jā. Ja šis muskuls ir saīsināts, tad tas ir tas, mēs kas vardās tiesi. Mēs ar to nezinām, bet okei. Okay. Jā. Ja nu kādreiz uz sievieti runājat, nu, tad jūs zināsiet, ko pateikt, kā viņam palīdzēt. Jā. Ja? Tad muguras stabilitātei, piemēram, šobrīd visi, kas sēž, izmanto šo muskuli, jo viņš veic gūžas saliekšanu. O. Ja? Hop. Tātad viņš šobrīd statiski notur jums mugurkaulu, jo viņš savieno mugurkaulu ar sēžu. Labi. Šeit pārāk ērts krēslis, lai es kaut ko te noturētu. Un tur viņš arī strādā. Nešūpojas, Ilver? Arī tiem, kam ir atšaudz dibens, kas ir sievietēm. Zināt, ka viņas tā kā fočējās, viņas grib tā kā... Tas arī muskuls tad savalkās. Jā, cirksnis savalkās. Un varbūt problēmas, kad rodās tāda sajūta, nu, tas jau vēlāk, kad ir aizkuņģa dziedzera sāpes. Kaut kur šeit iegurnīti lejā sāp, un tas var būt viss, tas muskuls, muguras lejasdaļas sāpes, tātad liekas, ka iekšējā orgāna sāp, tas viss ir šis viens muskuls. Un futbolists arī viņu tā noslogo visu laiku sitot pa bumbu, ka tur var atties kosmos. Tur hronisks savainojums praktiski tas ir, jo viņi visu laiku to dara. Hronisks sastiepums, jā. Hroniski, jā. Tev ir kāds hronisks aids? Man cirkšņa problēma bija pirms kādiem 5 gadiem. Kad, kāds atrisināja? Tur reāli vajag laiku. Nu, cik laiku? Fizoterapija nu, darbā. Tas bija, nu, es mocījos gandrīz, man liekas, visu sezonu, jo negribējās jau tās spēles izlaist, bet reāli, man liekas, 3-4 nedēļas ir. A kādu tehniku tev fizoterapeits viņus mēdināja? Es ieskatījos spogulī, satiku savu fizoterapeitu. Un... jo ir mīksto audu tehnikas, tātad triggerpunktu atbrīvošanas. Tas ir ar īkšķīt? Jā, rokas, kad manuāls terapeits rokām strādā diezgan ātri, to var vēl kādu opciju? Gatavu. Teipošana. Teipošanas tehnika? Tas ir, jā. Nē, es teipotu tur, cirksnī. Cirksnī, nē, bet hamstrings. Bot, bet cirksni arī var teipot un daudz izvēlas to nedarīt, jo tā ir intīma tehnika, nu jūs pats varat iedomāties. Tā ir intīma tehnika. Principā, nu, vairāk nekā intīma. Divi varianti, vai nu daudzi atsakās, vai daudzi tieši ir gatavi pieņemt to. Teipot. Un vēl arī daudzi nezin, kad ir šis muskuls, kurš ir problemātisks. Var jau arī to adduktors, kas pastāst to kaut ko. Sākās no rindas uz lejām līdz kājām, ja? Pastāst to kaut ko. Un, protams, šis parasti ir. Tagad šis ir diviem. Nē, viss kārtībā ir, jo klausies, jo tas veicīgi ir muskuls, kas visiem ir svarīgs. Jā. Ja? Un stiepšanās. Stiepšanās. Zin, kā viņi stiepī? Nu. Šādi, nu, es šādi, nu, pirms futbola spēlēm stāvot kājās, es šādi stāvot kājās. Jā. Pie vārta stāvot kājās? Nē, stāvot kājās, tu kvadriceps stiep, to, ko viņi tur atmūt, bet tev vajag iliopsos, tas izklupien elements, kas tur. Jā. Un Davids Behems ideāli demonstrē, kā tieši precīzi šo te muskulu pastāvot. Pirms 15 gadu labāk viņi. To nevar izpildīt jebkurš. Šāds līdz tam stiepienam ir jānonāk. Viegli. Mēs varam pamēt. Bet skairs, kas sarežģīja. Mm-hmm. Uzreiz atkartījies. Jā, es to nepildīšu, bet, nu labi, un zamām kājām, ja? Cik ilgi? No 20 sekundēm. No 20 sekundēm, ja iesēdies, skaisti redzi, viņš vēl iegriezis, ir iegurni, rumpi iegriezis, un perfekts stiepiens šim muskulim, kas atas ilgsaus. Tātad viņš uzlabos mugurai stabilitāti, ja? Muguras sāpes var atvieglot, nav obligāti jāgriež. Daudzi griež tur, kur nevajag griezt. Plus vēl izmainīt mugura lejasdaļas stāja, jā, uzlabot to. Sievietēm, kā jau minēju, menstruālā cikla sāpes var mazināt, tieši šie muskuļi var būt vainīgi. Nierēm labāk asins rīte, šo muskulu izstiepjot un izstrādājot. Tā kā tāds muskuls ir, un viņš ir ļoti nozīmīgs, un ar viņu strādājot. Un nav jābūt futbolistam. No, tas ir galvenais. Jā. Un viņš ļoti daudz ko var iedot jūsu veselībai. Agnet, lieliski. Paldies tev! Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nepatīk. Spēj...